tas ir pirmo reizi mūžā. Pilnais maratons. Slavenais Feidipīda skrējiens uz Atēnām no maratonas kaujas. Bet jums ir jāsaprot, ka tur ir letāls fons tam visam, jo Feidipīds, kad atskrēja paziņot, viņš paziņoja, ka mēs esam uzvarējuši un nomira uzreiz. Un tāpēc mēs slavinam šo varoņu darbu, vismaz reizi dzīvē izskrienot šo te. Mēs atrodamies Lokomotīvas stadionā, reku Torņakalna stācija, reku jaunā bioloģijas un ķīmijas, man liekas, fakultāte uzceltāja. Tas man ir bērnības stadions, man Pārdaugava vispār ir manas takas. Tā kādreiz bija saigums tās no tādiem gumijas kvadrātiem, tādiem šausmīgiem šķirbām, pa vidu mums naglenis sprūda iekšā. Un es sporta skolā Arkādī gāju paralēli skolai savulaik, un mēs te trenējamies. Tiesa, gan es biju uz īsajiem gabaliem, uz 110 un barjeras un kaut kā tālēkšana. Mēs tur mocījām vēl, un man ir ievēls garie gabali. Mani noķēra Aigars Norts kaut kādā vājuma brīdī. Viņš kaut kā tā pilnīgi mierīgi tā klausies. Tev vajadzētu noskriet. Tad Romāns Melders, mums treneris, ir Ironmans. Tā programma visa, mans pirmais maratons, tur 16 cilvēki ir, un kurš 21 skries, kurš 42, tur sadalās. Bet trenējamies mēs tā kā visi kopā, mums visiem ir pulksteņi, krutie, kas ziņo par katru mūsu soli un sirds sitienu mūsu trenerim. Viņš tādā programmā redz visu, ko mēs izdaram, ko mēs neizdaram. Un atslēgas vārds ir mans pirmais maratons, ja, un tā ir tāda liela mūža izglītība. Tu iemācies par barību, tu iemācies galvenokārt par sevi, par savu fizioloģiju, visu kaut ko par to, kā tev šansē mūsīši, kāds tips tu esi, kādas tev ir asinis, cik ilgi tev paliek benzīns bākā, cik ātri viņš izbeidzās, ko tu dari nepareizi, ko tu dari pareizi un ko tev nevajadzētu darīt. Ja? Man nekādā gadījumā nevajadzētu censties pietuvoties 3 stundām. Man vajadzētu domās paturēt, ka man vajadzētu 4 stundās to izdarīt, un tas būs liels panākums. Un vispār iekavās jārakst, ja es aizskriešu līdz galam, tas būs liels panākums. Ja? Mērķis ir kaifā noskriet maratonu kā priecīgu notikumu, nevis tur izvemt sirdi, ja, pie finiša ārā vai ne, un ar ratiņiem aizbraukt uz palātu pa taisno. Pagājušajā nedēļā ar Rešetinu, viņš arī ir programmā, mēs tā treniņā skrienam tu uzdevumu, iesildamies, atceldamies, ka juhaidī 20 km. Treniņa apstākļos kādreiz tā likās zinātniskā fantastika, ka es vispār tik daudz varēšu noskriet vienā gabalā. Tagad tas ir treniņš, iesildīšanās 7 līdz 5 līdz 7 km iesildīšanās treniņam. Cilvēkam, kuram tā ir ikdienas norma, vienkārši paskriet, ja? Mums tā ir iesildīšanās, tu noskrien tos 5-7, tad tu esi iesildījies, tad tu dari to apjoms aptuveni no 8 līdz 12 km, ja? Tur arī redz savācās jau tas viss. Vakardien bija treniņš, kurā bija 8 km jāizskrien vēlamajā maratona ātrumā, kāds mums katram ir izmērīts. To es nodiebu, pēc tam tur vēl pāris uzdevumiņi, tur tralalā. Kaut ko varbūt pa maz izstaipījos pēc treniņa šodien kā aizpildi. Draugu loks tāds stāv. Kad tu būsi? Es saku, pēc 15. māja. Viss, Džeki gaida, kamēr es noskriešu. Un ģimenei arī tas ir spiediens. Tētis ir izdomājis būt vecais muļķis uz pāris mēnešiem. Tā kā izdarīsim.